Mednīca Flora piedāvā maizes izstrādājumus, cepumus. Ziemassvētku laikā piedāvājam piparkūkas, piparkūku mīklu, piedāvājam laiviņas, groziņus. Maiznīcas Flora vēsture ir sākusies jau tālajos 90. gados. Tas viss sākās ar pašizceptu baltmaizes kukulīti Ziemassvētkos, ko izcepa nolika uz galda. Mūsu produkcija ir īpaša ar to, ka mēs galvenokārt tiecamies nevis uz kvantitāti, bet lai produkts būtu kvalitatīvs un veselīgs. Mēs ražojam bio maizi, bio cepumus, kur tiek izmantotas tikai bio izdevvielas no bioloģiskām lauksaimniecībām. Cenšamies iepirkt izejvielas arī tieši no Latvijas ražotājiem. Ļoti lieliski sviestmaize ir pat neticami tieši uz šobrīd mums ir lielās čēles, gan rudzu, gan saldskābās ar briedinātajiem graudiem. Un lai arī cik interesanti tas būtu, ir ļoti garšīgi tieši ar rogām, uzsmērējot virsū krēmsieru. Un par cik tagad ir rudens, mēs esam šodien atnesuši arī pagaršot tieši ar brūklenēm, ja? Bet var likt arī ar mellenēm, ar avenēm un tiešām ļoti garšīgi. Mūsu produkcija var iegādāties pilnīgi visos Latvijas veikalos. Tas veiksmes atslēgas stāsts noteikti, ka tā ir cilvēks, daba, kvalitāte. Lielākie mūsu sasniegumi ir saistīti noteikti ar auzu pārslu cepumiem. To es pazīstu ne tikai Latvijas pircēji, bet arī eksportējam ļoti daudz. Mums ir auzu pārslu cepumi ar dažādām garšām. Katram cilvēkam katrs var izvēlēties. Ir parastie, klasiskie, ir ar šokolādi, ir ar ķiršiem, ar mellenēm. Šobrīd jaunums ir ar kokosriekstu. Ja? Un lielākais, man liekas, tāds, pēc ko pazīst maiznīcas Flora, ir tieši piparkūks. Skaistais Ziemassvētku laiks. Un tad arī mūsu maiznieki, cepēji ar savu sirdi un mīlestību, ar roku darbu tieši, ja, saražo vienkārši tonnām daudz piparkūku.